Labvakar! Šovakar mūsu brālis no Amerikas, Michaels Richardsons, uzrunās mūs no Jēzus vārdiem Filadelfijas draudzei Atklāsmes grāmatā 3. nodaļā no 7. līdz 13. pantam. Okay, as we continue tonight, we're going to continue our series of lessons on the 7 churches of Asia. Turpināsim šo lekciju ciklu par mazāzies 7 draudzēm, ko Jēzus uzrunā Atklāsmes grāmatā. At this time, I'm going to have Victor read Revelation chapter 3, 7 through 13, our text. Mēs lasīsim tagad Atklāsmes grāmatā 3. nodaļā no 7. līdz 13. pantam. Un Filadelfijas draudzes eņģelim rakstīja, tā saka svētais, patiesais, kam pieder Dāvida atslēga, kas atver un neviens neaizslēgs, un kas aizslēdz un neviens neatvers. Es zinu tavus darbus, redzi, es atvēru tavā priekšā durvis, ko neviens nevar aizslēgt. Spēka tev ir maz, bet manu mācību tu esi turējis un neesi noliedzis manu vārdu. Redzi, tie, kas pieder Sātana sinagogai un kas melīgi sauc sevi par jūdiem, bet tādi nav, redzi, es darīšu, ka viņi atnāks un kritīs tavu kāju priekšā un atzīs, ka es tevi esmu mīlējis. Tā kā tu esi ievērojis manu aicinājumu būt pacietīgam, es saudzēšu tevi pārbaudījuma laikā, kas nāks pār visu pasauli, lai pārbaudītu visus, kas dzīvo uz zemes. Es nāku drīz, turi cieši, kas tev ir, lai neviens tev neatņem tavu vainagu. To, kas uzvarēs, es likšu par pilāru sava dieva templī, un viņš nekad no tā neaizies. Un es rakstīšu uz viņa sava dieva vārda un sava dieva pilsētas, jaunās Jeruzālemes vārdu, kas nonāks no debesīm, jo no mana dieva. Un rakstīšu arī savu jauno vārdu, kam ausis, lai dzird, ko gars saka draudzēm. Okay, the city of Philadelphia was about 30 miles southeast of Sardis. Filadelfija pilsēta bija apmēram 30 jūdzes uz dienvidu austrumiem no pilsētas Sarda. It was a newer city that was built around the 2nd century BC. Šo pilsētu nodibināja 2. gadsimtā pirms Kristus. Philadelphia means brotherly love or lover of his brother, which is where the phrase city of brotherly love come from. Filadelfija nozīmē brālīgā mīlestība. This city was also known as Little Athens. Un šī pilsēta arī bija zināma kā mazās Atēnas. Because of the numerous temples and buildings. Jo tur bija daudz ēku un tempļu. Okay, grapes was grown in abundance there. Audzēja apkārtnē vīnogas ļoti daudz. And they contributed this to the god of wine, which was one of their main false gods they worshipped and honored. Viņi pateicās vīna dievam, un tas bija viens no galvenajiem dieviem, varbūt dieviete, laikam, ko viņi pielūdz. Yeah, this city also was destroyed by earthquake about AD 17. 17. gadā, 1. gadsimtā zemestrīce nopostīja šo pilsētu. And it suffered many more earthquakes throughout its history because it was built upon a fault line. Un tā arī cietusi no daudzām citām zemestrīcēm. Even though the church in this city was surrounded by all these temples and false gods. Un kaut gan draudze šajā pilsētā visur apkārt bija šitie tempļi pagānu dieviem, viltus dieviem. They were a strong and faithful church. Viņi bija uzticīga un stipra draudze. And we see through reading the scriptures that there was nothing negative said about them. Un mēs redzam, lasot
svētos rakstus, kad Jēzus neko sliktu, neko negatīvu neteica, nekādu kritiku neizteica viņiem. Okay, I'm going to read verse 7 again. Lasīsim atkal 7. pantu. And the angel of the Lord in Philadelphia writes, those things says he who is holy, he is true, he who is the key of David, he who opens and no one shuts, and shuts and no one opens. Un Filadelfijas draudzes eņģelim raksti, tā saka svētais, patiesais, kam pieder Dāvida atslēga, kas atver un neviens neaizslēgs, un kas aizslēdz un neviens neatvērs. This verse introduces or identifies our Lord in himself in three different ways. Trijos veidos tiek identificēts Jēzus Kristus, mūsu kungs šajā pantā. First, he is the Holy One, which was a term used to describe God in Hebrews chapter 7, verse 26. Pirmkārt, viņš ir saukts svētais, un šis vārds attiecās uz God, right? Attiecās uz Dievu, ebreju vēstulē, what verses? Hebrews chapter 7, verse 26. 7. nodaļā 26. pantā. Second, he is true. John chapter 14, verse 6. Otrkārt, viņš ir paties, Jāņa evangelijā 14. nodaļā 6. pants. Let's turn to John chapter 14, verse 6. Uzšķirsim Jāņa evangeliju 14. nodaļu 6. pantu. Jesus said to him, I am the way, the truth, and the life, and no one comes to the Father except through me. Jēzus viņam sacīja, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība, neviens nenāk pie tēva kā vien caur mani. Which very clearly tells us that the only way to God is through Jesus Christ. Šeit skaidri pateiks, ka vienīgais ceļš pie tēva ir caur Jēzu Kristu. In a city that was filled with false gods, Jesus is the real thing. He is the true God. Pilsētā, kura bija pilna ar viltus dieviem, Jēzus ir īstais Dievs. Thirdly, he is the key. He has the key of David. Viņam, tātad treškārt, viņam ir Dāvida atslēga. To have the key tells us that his authority to accept and deny entrance into his kingdom. Tātad tas nozīmē, ka viņam ir autoritāte ielaist un neielaist kādu viņa valstībā. It also implies Jesus' lineage through David and that he is sitting on David's throne. Un šeit mēs arī redzam, šeit ir atsauce arī uz viņa ciltskoku, ka viņš ir Dāvida pēcnācējs. Let's look in the scriptures at what the angel told Mary in Luke chapter 1, verses 30 through 33. Ieskatīsimies, ko eņģelis teica Marijai Lūkas evangelijā, 1. nodaļā, what verses? 30 through 33. No 30. līdz 33. pantam. I may only have two verses here, but you can read all three of them. 30 to 33, ja? No 30. līdz 33. pantam. Un eņģelis viņai sacīja, nebīsties, Marija, tu esi atradusi žēlastību pie Dieva. Un redzi, tu tapsi grūta un dzemdēsi dēlu un dosi viņam vārdu Jēzus. Viņš būs dižens un tiks saukts par visu augstā dēlu. Un kungs Dievs dos viņam Dāvida, viņa tēva troni. Un viņš valdīs par Jēkaba namu mūžīgi, un viņa valstībai nebūs gala. The angel clearly told Mary that Jesus would rule on David's throne over his kingdom. Tātad eņģelis skaidri pateica Marijai, ka Jēzus valdīs pār Dāvida troni. No Dāvida troni, vai? Jā. Jesus has perfect knowledge of the works of his church in Philadelphia. Jēzus, viņš pilnīgi zina, kas notiek ar Filadelfijas draudzi. And he used the key as David to open the door for them that no one could close. Un viņš izmantoja šo Dāvida atslēgu, lai atvērt durvis, ko neviens nevar aizslēgt. This is referring to the open door of evangelism. Šeit ir atsauce uz evangelizācijas atvērtām durvīm. Jesus would make it possible for them to continue to preach the good news to their city and beyond. Jēzus padarīs iespēju, dos viņam iespēju turpināt sludināt evangēliju cilvēkiem viņu pilsētā.
And I think we can recognize this next part for this church here in Riga and my church at home. Even though this church was a small in number, they had kept God's word, and they had never denied the name of Jesus, even though they were surrounded by false gods. Un šī draudze Rīgā un Maikla draudze Amerikā var saprast, kā tas ir, ka kur visur apkārt ir cilvēki, kas ir kā pret Jēzus un kristietību, bet šie kristieši tad nepadodās, bet turpina būt uzticīgiem Jēzum. Well, since there were so many false gods to worship, they had their work cut out for them. Tāpēc, ka bija tik daudz viltus dievu apkārt, viņiem bija liels darbs. But with God's help, they could press on. Ar Dieva palīdzību viņi varēja doties uz priekšu. And I think this teaches us that a church does not have to be large or a mega church to accomplish great things for the Lord. Un es domāju, tas mums māca, ka draudzei nav jābūt lielai, lai panāktu lielas lietas tam kungam. Even the small churches that are committed to serve God can make a big impact on God's kingdom. Arī mazas draudzes, kas ir nodotas Dievam, var lieliski, ļoti lielā apmērā ietekmēt savu apkārtni. Our congregation at home is very small. Mūsu draudze, Michaela draudze ASV ļoti maza. But we are very busy trying to accomplish things for the Lord. Bet mēs esam ļoti aizņemti, cenšoties panākt lietas tam kungam. The key is working together. Un atslēga ir, svarīgi ir sadarboties. We can accomplish so much for the Lord. Tā mēs varam panākt ļoti daudz kunga vārdā. We must always let our light shine. Vienmēr jāļauj gaismai spīdēt. Jesus calls these opposing Jews who do not believe him false Jews. Jēzus nosauc šos jūdus, kuri netic viņam, par viltus jūdiem. That their gathering place is a synagogue of Satan. Un ka tas, kur viņi pulcējās, ir Sātana sinagoga. This is the same thing he said in his letter to Smyrna. Un to pašu Jēzus teica savos vārdos Smirnas draudzei. While these Jews may have been Jews physically, they were not spiritually. Un kaut gan šie jūdi varbūt bija fiziski jūdi, fiziskā veidā, viņi nebija garīgi. And Paul talks about this more in Romans chapter 2, verses 28 and 29. Pāvils runā par šito vēstuli romiešiem 2. nodaļā, 28, Yeah. 28. un 29. pantā. But when Jesus said he would make these Jews worship at their feet, Kad Jēzus teica, ka viņš liks šiem jūdiem nākt un krist viņu priekšā, he does not mean worship in the sense of one worships God, viņš šeit nerunā par kā cilvēks pielūdz Dievu, but that they would show reverence to them. bet ka viņi vienkārši izteiks cieņu viņiem. Jesus comforts the church by letting them know that he would be with them. Jēzus mierina draudzi, sakot, ka viņš būs kopā ar viņiem. And that he would help them through the upcoming trials that would test the world. Un ka viņš palīdzēs viņiem ar grūtībām, kas uznāks visai pasaulē. Un ja es saku, viņš palīdzēs viņiem. And the reason that he would be with them is because they kept his word. Viņš būs kopā ar viņiem, tāpēc, ka viņi tur viņam Jēzus mācību. These Christians had already been enduring persecution from those Jews. Šie kristieši jau cieta vajāšanu no šiem jūdiem. But there is many more persecutions that would come that would test the world. Bet nāks vairāk vajāšanas visādas, kas pārbaudīs pasauli. Visās grūtībās, jā. When Jesus said that he would keep them from these trials, it does not mean that they would be uninfected by it, but that he would help them through it.
Jēzus neapsol, ka viņi nepiedzīvos šo vajāšanu vai grūtības, bet kad Jēzus apsol, ka viņš būs kopā ar viņiem caur šīm grūtībām, caur vajāšanām. We as faithful Christians Mēs kā uzticīgi kristieši varam smelt mierinājumu šajos vārdos, jo Jēzus apsol būt kopā ar mums arī. Even when difficult times come our way, arī kad atnāk grūtie brīži, we can know that we can endure and make it through the trials of this life. Mēs varam būt pārliecināti, ka mēs varam pastāvēt un izturēt dzīves grūtības. Because we draw strength through Christ. Jo mēs smeljam stiprumu no Kristus. When Jesus says he's going to come quickly, kad Jēzus saka, viņš drīz nāks, he's talking about his judgment. Viņš runā par tiesāšanos, par spriešanu, par spriešanu. Even when these trials did happen, Jesus encouraged them to hold fast to their faith. Arī kad notika šī vajāšana, šīs grūtības, Jēzus mudināja viņiem būt uzticīgiem savai ticībai. So they can become victorious in the end. Lai viņi varētu būt uzvarētāji beigās. Well, let's turn to verses 12 and 13 and read those again in our text. Lasīsim atkal 12 un 13 pantu. Because we can draw comfort, or we can notice the promise Jesus makes here. Jo mēs varam ieraudzīsim šo apsolījumu, ko Jēzus izsaka. He who overcomes, I will make him a pillar in the temple of my God, and he shall go out no more. And I will write on him the name of my God and the name of the city of my God, the new Jerusalem, which comes down out of heaven from my God. And I will write on him my new name. He who has an ear, let him hear what the Spirit has says to the churches. To, kas uzvarēs, es likšu par pilāru sava Dieva templī, un viņš nekad no tā neizies, un es rakstīšu uz viņa sava Dieva vārdu un sava Dieva pilsētas, jaunās Jeruzalemes vārdu, kas nonāks no debesīm, no mana Dieva, un rakstīšu arī savu jauno vārdu, kam ausis, lai dzird, ko gars saka draudzēm. This should be comforting to all Christians. Šitas nes mierinājumu visiem kristiešiem. Because a pillar is designed to be a permanent structure. Jo pilārs ir pilāra būtībai, ka tas ir pastāvīga daļa no celtnes. Tas ir kaut kas pastāvīgs. I'm a hunter. I like to hunt. Michaels ir mednieks, viņam patīk iet medībās. And many times when I go to Alaska or wherever I go and hunt, I'm on the trail, I see these pillars of rock. Un, kad es braucu uz Alasku vai kur es braucu medībās, es redzu akmeņu pilārus. As we're walking along, we'll put a rock on top of that pillar to make it bigger. Un staigājot pa taciņu laikam, viņi ņem akmeni un uzliek uz pilāra, lai padarītu to lielāku. So through time, those pillars become a permanent pillar. Tātad ar laiku šie pilāri kļūst par pastāvīgiem pilāriem, that marks a trail. Kas nosaka un norāda uz taciņu. But the pillar that's being talked about here, pilāri, par ko mēs runājam šeit, that it's talking about that when we are faithful, remain faithful, we become a permanent part of the glorified church in heaven. Šeit tā doma ir, ja mēs esam uzticīgi Dievam, tad mums būs pastāvīga vieta debesīs. Not only will we be in heaven, mēs ne tikai būsim debesīs. Jesus was write on us the name of God and the name of the city of the holy God, Dievs, which is the New Jerusalem. Kristus rakstīs uz mums Dieva vārdu un arī jaunās Jeruzalemes vārdu. In the ancient world,
world, they wrote their heroes' names on permanent pillars. Senajā pasaulē cilvēki rakstīja savu varoņu vārdus uz akmeņiem. And this was a great honor. Un tas bija liels gods. So in a similar way, Un līdzīgā veidā we receive a great honor Mēs of having these names written on us that indicates that we belong to God. mēs arī līdzīgi saņemam lielu godu, ka mēs piederam Dievam. Jesus wants the church of Philadelphia to be encouraged by this message. Jēzus vēlās, lai draudze Filadelfijā gūtu iepriecinājumu caur šiem vārdiem. And he also wants us, as his children, Un and viņš, all Christians everywhere, to be encouraged viņš by arī this message. vēlās, lai mēs un visi viņa bērni smelt iepriecinājumu no šiem vārdiem. The church in Philadelphia was a great example for us. Un šī draudze Filadelfijā ir lielisks piemērs mums šodien. Thank you. Paldies, and thank you, Michael. Paldies jums. Paldies, Michaelam.